Hokeja klubs Zemgalu un viesiem no Rīgas hokeja kluba Prizma IHS. Saglabāja tā cīņā iesaistīts Ķīmovs. Spēcīgs meties uz zilās līnijas, jo pirmā bija izcauts, ja vēl viens metiens vārtiem. Izdodas Tomam Brokam tik galā ar šo metienu, bet jāgaldnieku Rīgas turpinās. Nu redzam. Ir Rosīnis, ka izraida arī pārā no savas aizsardzības zonas. Bīstams situācija meties vārtiem vārtē! Izdodas jāgaldniekiem gūt vārtus pirmajā periodā un cik skaidrs, ka tas notiek tieši Krastiņš. Šeit varos Cauvs viens pats atstāts vārtu priekšā bīstamu situāciju un izdodas. Neizdodas Švanebergam var iegūt ripu, bet aktīvu cīņu turpinās. Švanebergs paspieturīgi pārspēl apkaļ kūglam, vēl viens metiens vārtiem vārtē! Gandrīz identiski vārti. Tāds pašs kā pirmajā vārtu gūmā Edgaram Kuldam un Straupe. Visam situāciju atriekšu un Ēriks Vītols, dāmas un kungi, ir laikā un vietā laika dāmta savu komandu, joprojām. Vēl vien bīstam situāciju un ļoti labā aizsardzībā nostrādā Krūmiņš, kareiz uzdodas Švanebergs, dodas precizgumā. Laba piespēle Švanebergs izpildījumā metiens vārtiem. Un vēl cētā tamāņa jāgalniekam laukumā, kad dosies jaunākie hokeisti. Metiens vārtiem, tiek bloķējuši uz vietnīts vēl viens metiens vārtiem bīstam situāciju. Aktīvi par to turpina cīnīties jāgalnieku, tas ir izdodas Zabusovs. Spēle Kūdam, Kūda. Spēle apkārt Zabusovam, metiens vārtiem vārti! Tas negaidīts metiens Pātrika Zabusova izpildījumā un jāgalnieku otrā māja joprojām. Šī kļūda varēja beigties ar vārdu zaudējumu. Zabusovs labi izdīvi bija jāgalnieku, tomēr neizdodas Kūdam savaldīt ripu. Ripu joprojām jāgalnieki. Kulda, asvalsies vēl meties vārtiem vārti! Gustavs Krūmiņš panāk 4-0 savas komandas labā un ar otrā māņa jāgalniekam laukumā. Švanebergu virknējums, Zabusovs, labpies vēl meties vārtiem vārti! Jānis Švanenbergs mest savus pirmos vārtus šajā mačā un nepielabot ripu, tas ņem neizdodas. Zabusovs. Un jāgalnieks spēlē pirmā spēlē sastāvā. Meties vārtiem vārti! Miks Tumanovs panāk savai komandai 6-0. Broķis labā pozīcijā bija, lai gūtu komandas 7. Vārts. Pārtvarī Broķis pats arī dotās uzgūt. Meties vārtiem vārti! Pašais līdzīga cīņa. Pretnieka aizsardzības zonā un jāgalniek gūs 7. Vārtus. Kulda. Priekšu naukumam. Saglabā jāgalnieku labi izdevību jāgalnieku izpildījumu un tomēr Dāvis Straupe. Labā aizsardzībā darbojās Pūpuls, neļaujot Straupam izpausties. Vormans vārtu stabs šoreiz glābi jāgalnieks no vārtu zaudējuma. Asaņkovičs. Ties no pretnieka aizsardzības zonā arī papakaļ strādnieka. Strādnieks izdara metienu. Visam situāciju ripa joprojām nav piespies un vārti! Neizdodās Išlatam Zarīpovam piespies ripu un jāgalnieki. Līdz tiesnes žests gūst 8. Vārts, kad ir nospēlēts. Izdodas Alksnam iegūt ripu, bet Kulda ripu neslabā. Tikai tagad ripa iet gar Kuldas. Piespēlē apkaļ metiens vārtiem vārti! Pātriks Zabusovs gūst 2. Vārts šajā mačā un sēsais rezultīvs punkts. Paspēja nomainīties. Ozoliņš laba viņa dala meistarība jāgalnieku kapteņa izpildījumā. Ozoliņš pats pietur ripu. Atspēlē apkaļ no malu metiens Greko izpildījumā. Vēl vien bīstam situāciju vārti tukši. Un brīnumainā veidā Zarīpam izdodas glābt savu komandu no 10. Vārta zaudējuma. Un tikai tagad ripa. Atstāja Prizmas aizsardzības zonu. Uz Vītola sargātajiem vārtiem Rieksniņš. Saglabā kopīgi spēkiem Prizmas hokejas ripu. Tikai tagad nostājās kādus kā vairākumu izpildījumā. Bērziņš metiens vārtiem un vārti! Arī tomēr Prizmas hokejistiem izdodas gūt vārtus šajā mačā. Diemžēl neizdosies Ērikam Vītolam aizdīt savu spēli. Labi izdevīja Prizmas hokejistiem ir gūt otros vārtus šajā mačā un tieši skaitliskajā vairākumā. Kurmis. Bīstam situāciju vārtu priekšā fantastiskā veidā Ēriks. Vēl vien bīstam situāciju un izdodas Edgaram Kuldam pārspēt. Šeit gar Kurmi. Kulda, labi piespēles priekšmetiens vārtiem.
Un Rīpa lido pāri vārtiem pēc Džerarda Alkša metiena. Pēc diviem zaudēt. Bet Vito labi. Jekīmavs spēcīgs metiens Jekīmavu izpildījumā. Un otrā reize šajā sezonā Jelgavniekiem izdodas sasniegt 10 vārtu robežu. Un tas ir neviens cits kā Roberts Jekīmavs. Izdevās viņam Jelgavniekiem atkal izdodas izcīnīt uzvaru. Bet savās mājas sienās un šoreiz izcīnīt uzvaru rezultātu 10-1 pret Prizmas IHS hokejistiem.